Tu jau zini, ka katram draugu kompānijā ir tas čalis, kam ir vairāk auto nekā saprašanas. Jā, tas esmu es, un es jums parādīšu, kā es dīloju ar pankāru ikdienu. Es esmu Īmis, un man ir Zandels. Tāds. Ir. Būs ļoti interesanti sabakstīt tagad visu Lego. Es biju domājis tādu čiliņā aizbraukšu līdz Lietuvai. Bet atkal plāni tādi, ka galvā izdomā vienu realitātē. Mēs nemazām nevaram iztaisīt vāku. Tas mums ir nevis dzeršanai pie stūras, bet nu, galā būs safilmējums. Es nebiju gatavs, ka šodien tik daudz jāstrādā. Ir laiks, Zandāls kājās. Un braucam. Mums ir kaut kādi dokumenti. Tev pasi ir līdzi, Fer? Jā. Sodi ir līdzi? Ir. Sodi. Sakari, taloniņi. Nu, ko, mīļie, ir laiks braukt uz Tallinu. Ne Tallinu, bet Viļņu. Un šodien jāpaspēj uz tiem laikiem, kuriem mēs jau esam neiespējami paspēt. Pilna kravas kaste mums ir ar lūžņiem. Un jādodās ir uz Viļņu, uz Pankāriņu Viļņas filiāli, aizvest rozā mucis un izdarīt 101 darbiņu. Reāli saguru. Savāksim šo te banners un uzlīmes. Mums jāplīmē ir lietuviešu mašīnas arī. Tā vietā, lai mēs izbrauktu pulkstenes 2, mēs esam jau tikai 4 pie uzlīmēm. Un es ceru, ka viņai nebūs iebildumus, ka filmē. Tevi nefilmēs, neuztraucies. Bet jā, paldies tev. Tiešām superīgi. Šis būs tik smuki uz logiem. Wow, cik forši. Mums ir vesela kaudzīt laimes. Varēsim tik visu līmēt. Es nebētu. Bet es kamerā izsaucu skaisti. Kur ir mana smukā puse, šitā vai šitā? Jā. Nu, davai, paldies. Labi, jā. Čau. Laimīgs bērniņš ar uzlīmēm. Pēc tam redzēsiet, kā mēs viņus salīmēsim Lietuvas Pankāriņam, un pēc tam šitādi skaistlīši tur neredz, bet tur ir balts virs, un tie visi burtiņi tiks uzlīmēti uz aizmugurējā loga, lai mazgātājs Krišāns varētu ar karčeri viņus nomazgāt vēlāk nost. Disco circus, disco circus. O, paldies, ka atstāja dursaļā. Ui, noslāp. Ui. Kas tur notiek? Stress. Kā mašīna nedarbojās. Nu, lūdzu. Jop, tik maz laika dzīvē ir, kad nav laika remontēt savu privāto mašīnu. Galvenais, lai Fiat saremontēti. Galvenais, lai Fiat saremontēti. Visu citiem sev neko. Šodien aiziesim, man meitiņa sasit lūpu, un mēs aiziesim sabučot, samīļot viņu, pirms dodamies uz Viļņu, jo nevar tā to visu atstāt. Reka skrien, pazies. Jūt, ka cits suns ir bijis operatoram arī. Kunkulīci. Nu labi, es eju, jūs gaidiet mani mašīnā. Tikai neaizlādi viņu pa vārtiem ārā. Viņa nav pārāk gudrs suns, viņa aizskries. O, ir
ja. Kredītreformas viņā vēstulīt kaut kādu. Ir laiks braukt, pārbaudam stropīti. Viss ir ciets, viss krīt ārā. Varam laist. Akal. Jau 3. reizi varam braukt ārā. Un jābrauc gabaliņš. Atpakaļ gaitā. Cerams, ka nenobrauksim nevienu, jo es neko neredzu. Aiziet. Nu ko, meitiņa samīļot. Dēls sabučots. Sieva sabučota. Ir laiks braukt strādāt. Nav pagājuši vairāk kā gads, un mēs beidzot esam netālu no Lietuvas un Grenstālē. Un tā kā mums ir ļoti rīga mašīna, mums viņa jāuzpilda ar gāzīti, bet sliktākais, ko darīt dzīvē, ir pazaudēt gāzes korķīti pirmkārt. Un pats stulbākais, kad bagāti cilvēki brauc ar lieliem džipiem un pilda gāzi, bet tas, ko es gribēju pateikt, viss stulbākais ar gāzi ir tas, ka tev ir jāstāv un jāspiež šī poga, kamēr tev piepildās gāze. Un gāze reāli pildās ļoti ilgi. Un es tikko turēju jau 10 sekundes, viņš vēl nav sācis pildīt. Jebkurā gadījumā tu nedrīkst lietot ne telefonu, pildot gāzi, neko tu nevar darīt. Tev vienkārši tupi jāstāv un jāgaida, ka tev piepildīsies gāzi. Un pa virs visam vajag ritīgi čurāt. Tas ir baigi slikti. Jebkurā gadījumā uzpildīsim gāzi un turpināsim ceļu. Un cerams, ka būsim laicīgi tur. Pagaidām vienīgais satraukums kārtējais ir tas, kad motors atkal nepiedarbosies. Ja viņam nepatīk siltam darboties pēc tam, ka viņš ir braucis. Es ceru, ka sapratu, bet jebkurā gadījumā kādu dienu saremontēšu, kā es teicu, un pagaidām mēs mēģinot neapčurāties, uzpildīšu gāzi un tiekamies jau atkal uz ceļu. Tā, nevar pateikt, kura puse man ir skaistā puse. Ja kas kāds iekomentē, tā šī puse vai šī puse? Labā, kreisā? Es nezinu. Es prasu, bet es man neatbildu. Šitā ir laikam kreisā puse, šitā ir labā puse. Vai ir abas ir neglītas? To es gribu noskaidrot. Tā nu mēs devāmies tālāk ceļā. Lai gan 4 stundas iekavējušies, plānus pārplānojuši un mazliet izbesījušies, mēģis bija viens. Tik līdz Viļņas pankāriem, jo priekšā sagaida 3 superintensīvas darba dienas. Atrodamies mēs tādā ļoti foršā rajončikā. Es teiktu, ka tas tāds tā kā Viļņas klusais centrs, bet nav tik prestižs tā kā mums Rīgā, kur jūgit stilēkus un super arhitektūra. Tevi vairāk padomju laikā vai okupācijas laikā būvētās ēkas, bet toties mēs esam tādā super mierīgā, bet populārā rajončikā, kur arī diezgan daudz ko ir padarīt. Kas ir interesanti, mēs esam blakus policijai. Tā kā visi varēs tikt diezgan viegli ātri sodīti un mazas šaurākas ieliņas, bet kā reiz pankāriem dara. Satiksme arī nav tik traka šeit. Te ir tāda, pasies tāda aplīša arī. Mums ir visur tāda apļveida kustība arī. Līdz ar to nav jāstāv pie luksaforiem daudz. Un rekur mūsu iela arī. Pasies uz to skaistumu un pasies to zīmīt vienu mazo. Un tiem maziem smukajiem fietiņiem. Kas tad te mums ir saparkoti? Ko? Aiziet. Jā, bet reku apkārt arī tālāk. Kas mums te ir forši? Mums ir blakus restorāniņš, mums ir blakus ritīgi foršas vietas. Mums ir gan priekš manis mīļais kebabiņš. Mums ir visādi pizzerijas blakus, tepat tās pa labi smuki aplīti iebraucot. Mēs varam piebraukt no abām pusēm ēkai. Burtiski mēs varam izbraukt arī cauri ēkai, jo mums lielie vārti visai cauri ēkai izbraucot. Un tagad apbrauksim apkārt vienkārši otrpus ēkai, kur noparkosim arī mūsu mašīnu džipu. Reka Verners man atsūtīja, kas man jādara, kur ir atslēga. Ātri ieslēgšu gaismu. Zem vārta gumijas. Pacelšu augšā gumiju.
kaut kur te. O. Jūs gan neprovējiet. Tā ir vienīgā reize, kad tur atslēga atrodas, ja? bet reku mums ir durtiņas. Šis ir backdoors, ja? Mēs ejam backdoorā. Un turis ir vaļā tagad. Kodiņš. Ejam iekšā. Te mums ir, nāc iekšā. Te mums ir svaigi krāsotas mašīnas. Tāpēc es nezinu. Varam iziet cauri te. Te mums ir svaigi krāsotas mašīnas. Lakots, pareizāk sakot, un loģiski tā laka ir diemžēl sabojāta, tāpēc, ka mēs nepaspējām atvest nosūcēju, un mums laka atkal ir sabojāta arī šīm mašīnām. Žēl. Mana kļūda, mana vaina. Uzmanīgi. Te nepieskaries nekam, jo svaigi lakot. Te mums ir darba zona. Izejot caur darba zonu, mēs ieejam. Uzmanīgi, bumperi. Mēs ieejam telpā. Es tagad, kamēr mēs esam tumsā, es parādīšu, kā vajadzēja telpā izskatīties, kad es vienmēr ieslēdzu šīs gaismas, lai ir šāds izskats vakaros. No ārpus izskatās ļoti, ļoti cool. Ejam tālāk un es parādīšu. Reku mēs izgājām no otras puses ienācām, ja? Caur šejieni. Un rekur mums lielie vārti ir šeit. Attaisam viņas vaļā. Nu, reku atnāca. Un mēs esam atpakaļ pie mūsu mazlītēm priekšā, kas bija noparkots. Nu, un paskaties. Nu, vai nav kruti. Nē, man ir tāds prieks par mūsu Lietuvas filiāli. Un arī jau vakarā ieslēdz tās gaismas visās pēc. Nu, tīk kruti. Ceru, ka arī lietuvieši novērtēs mūsu centību un mūsu darbiņu. Vēl nav sācies viss tā pa īstam, bet gaidam pirmo pasākumu. Būs krūti. Rītdien vairāk parādīšu. Sveiki! Es esmu Imis. Un man ir Zandels. Tās nav manas Zandels. Manējās ir te. Un tās ir Kaspars Zandels. Kas ir Kaspars? Kaspars ir dūdbaiks čalīts. Īpašnieks, ar ko mēs esam īstenībā mūsu telpās iekšā kopā ievākušies. Un tad kā īsti latvieši, kapeiku. Tas otrais vārds ir nepareizs, slikts, bet kapeiku čakarētāji. Un lai būtu vieglāk būt žīdiem šeit Lietuvā un Viļņā un lētāk sanāktu mums visiem kopīgi draudzīgi dzīvojam šeit. Dūdbaikiešiem ir moču pārdošana šeit kā veikaliņš un ritīgi kruta mūsu koncepti abi strādā kopā, jo viņu moči arī ir ar kategoriju B var braukt ar viņiem un viņi kā reiz arī gribēja ienākt Lietuvas tirgu un sākt savu veikalu šeit un kā reiz sakrit ar mūsu laiku šeit un kopā forši vienojāmies kopīgi sadzīvot šeit. Un kas atšķirīgs no Lietuvas, nevis no Lietuvas, bet no Rīgas, mums šeit ir tas, ka mums šeit viss ir bišķi krāsaināks, mums ir viss rozā pilnībā, ja tikai Rīgā mums ir rozā grīdas, tad šeit arī sienas. Un kas fun fact, kas mums te notika, bija tāds, kad pirmais krāsojums lietuviešiem es iedevu brīvu vaļu, vietējiem māksliniekiem, kurus man ieteica latvieši, iedevu brīvu vaļu, čeļi maucat, ko jūs gribat uz sienām, es samaksāšu, ko jūs prasat. Uztaisiet kaut ko, kas ir ritīgi smuks un par ko jūs lepojaties.
Un dienas beigās es palūkšu ielikt te kaut kur bildi vai parādīt pēc kā. Tas viss izskatījās, man bija ļoti liels kauns. Un es attapos vēlreiz pats personīgi ar rullīti, visu krāsojot ciet. Un uzzvanot vienkārši manām draugiem, vienkārši pasakot, lūdzu salabo šo te un uztaisīja kaut ko smuku. Un viņš izdarīja to, kas vajadzīgs, uztaisīja kā reizi visu pa mūsu tekstim, pa mūsu brandingam. Jo nevēl ir uztaisījis mums visas arī pankārtas, mājaslapas, jauno dizainu un vispārējo. Tā kā šeit vēl daudz procesu. Šodien mēs filmējam paraugus, kā vadam pasākumus, kā te viss notiek, gan kokteļu workshopi, gan grafiti workshopi. Nāks vietējie mākslinieki arī palīgā. Un tepat tās ārā stāv mašīnas, kā jau vakardien vakarā redzējām. Un vēl šivrē pa mūsu telpām Edis atbrauc palīgā visu saskrūvēt, salikt, jo 2 mašīnas svaigi nolakots, un tās mums jāsakomplektē kopā, un ir ko padarīties, un tāpēc strādājām. Nu ko, smukiņie? Es ceru, ka ieintriģēju jūs ar mūsu ikdienu, jo no šī brīža katru nedēļu publicēsim daļu mūsu ikdienas piedzīvojumu. Tāpēc tiekamies jau nākamajā sērijā pavisam drīz.